Ziedot Ukrainai adījumus, cimdus un zeķes, uzņēmums Latvijas pasts aicina trešo reizi. Un pat laban rīt akcijas pirmā nedēļa un visvairāk ziedojuma nāk no Latgales, kur zeķes un cimdus ad gan vietie iedzīvotāji, gan arī pasnieki. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Dzimtas saknes Ukrainā, nežēlīga radu pieredze karapstākļos un vecvecāku atstātais mantojums tie ir tikai daži no iemesliem, kas iedzīvotāju satašienē motivē piedalīties adījuma akcijā. Latvijas pasts un brīvprātīgās biedrības akciju atsākot trešo reizi, jo īpaši aicina ziedot pieaugušo izmēru zeķes, cimdu, šalles un cepures tieši karavīriem frontē. Man ir svarīgi, jo es esmu siltumā, drošībā, bet iedomājoties, kā ir tur, tad gribas kaut kādu mazumiņu vismaz no sevis dot. Adījumi ir manas vecmamas, kuras pašas, diemžēl, vairs nav jau vairāk kā gadu, un ja pašai nezinot, viņa ir noziedojis ļoti daudz adījumus tādam cēlam mērķim. Vislielāko devu mums ir devusi Višņausku ģimene. Vecmāmiņu kādreiz adot, pat nezinādama, ir iādījusi tieši Ukrainas karo krāsas, Ukrainas simbolu krāsas šajos cimdiņos. Ir radi, par kuriem Hersonā es nezinu, nav nekādas informācijas. Viens radinieks ir nolaupīts, sieva joprojām nes pārtiku, nes naudu un visu it kā izpirkumam, jā. Bet viņi pat nezinu, vai viņas vīrs ir dzīves vai nav. Iepriekšējā akcijā gada nogalē ziedotas vairāk nekā 5 tonnas dažādu adījumu. Pagaidām vienīgās raizes sagādā pasta nodeļu slēgšana laukos. Piemēram, Atašienai tuvākās vietas, kur adījumus nodot ir Mežāre 15 km attālumā un divas reizes garāks ceļš jāmēro uz Jēkabpili vai Varakļāniem. Jau gadus divas, trīs mūsu pasta nodeļa ir likvidēta, tuvākā pasta nodeļa ir Mežāre, bet, protams, mūsu pasnieks brauc uz Jēk. Nu, te ir tādā vesela morzes abats, ka tu nesaproti, kurā brīdī griezties. Iz Rāzeknis 4. Pasta nodeļa no Atašīņas esam atveduši vairāku simtu zeķu un cimdu adījuma akcijai. Paldies! Lūdzu! Kopumā 101 pāris zeķu, 111 pirkstēņu un teju 170 dūrēņu pāri līdz šim Rēzeknē ir lielākais saņemtais ziedojums. Ja adījumus pašu spēkiem nogādāt nav iespējas, var zvanīt klientu informācijas centram vai pašiem pasniekiem, kas ziedojumu bez maksas no mājām nogādās pasta nodaļā. Un cilvēki pat raksta iekšā un zeķītēs liek zīmītes, ja, un pieraksta iekšā savus novēlējumus. Mēs visi gribam, lai pasaulē būtu miers, lai nebūtu jāpiedzīvo kara briesmas. Pasnieces arī jādavot viena, te pasniece trīs pārus nodīja, no es personīgi tikai vienu pāri nodīju. Ko pasaliet un jau kastīte smuka un aizbrauc uz Rīgu jau. Un tad jau tālāk ies uz Ukrainu. Adījumus reģionālajās nodaļās pako reizi nedēļā un sūta biedrībām tavi draugi un mēs iecevai, kur brīvprātīgi tās šķiro un gatavo ceļam uz Ukrainu. Paredzēts, ka trešā adījuma akcija noslēgsies 17. martā. Akcija Ekspres pasts adījuma Ukrainai. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.